Re, viss ēters ir te! Jo šodien jau pieminējām Kuldīgu, kur dienas laikā vairāk nekā 40 cm jaunas sniega segas. Un, protams, ir jautājums, kā šī diena tika aizvadīta Kurzemē. Nemitīgā sniega tīrīšanā, kas ir kā cīņa ar veidzirnavām, tā saka Kuldīgas novadā. Un raugoties, kā aizputina tikko notīrītās ielas un laukumus, pašvaldības sāk uztraukties, jo sniega tīrīšanai atvēlētais finansējums arī nav bezgalīgs. Vairāk kolēģi no Kurzemes. Lai nokļūtu no Skrundzes uz Kuldīgu, ar nepilnu pusstundu nepietiek. Šoreiz ceļā pavadītais laiks jāreizina ar divi. Daudz automašīnu šai maršrutā nesatiekam, bet visi sastaptie brauc atbilstoši aizsnigušajai brauktuvei un sliktajai redzamībai. Kuldīgas rātslaukumā šobrīd ir iztīrīti vairāk celiņi, pa kuriem tad cilvēkiem nokļūt tur, kur nu viņiem vajag. Bet te pa vidu tik tā pa īstam var redzēt, cik te daudz ir sasnidzis. Un tieši pusdienas laikā Kuldīgā arī ir konstatēts, ka ir visdziļākais sniegs, tie 40 cm. Tā ziņo Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs, un arī Kuldīgas novada dienests atzīst, tik galā ar sniegu tā šobrīd ir kā cīņa ar veidzirnavām. Pilsētā strādā 7 traktoru vienības un viena kaisāmā mašīna. Tomēr jau pēc pāris stundām viss atkal ir aizputināts. Pieņemsim mēs šo laukumu pirms pusotras stundas ar kolektīvu palīdzējām sētniekam notīrīt, un tagad varam jau redzēt, ka te ir kā 15 cm sniegs uzsnidzis. Tādēļ varbūt mēs aicinātu arī cilvēkus, varbūt strādāt attālināti, ja ir tāda iespēja. Vakaros mašīnas iebraukt sētās, lai vieglāk būtu par nakti, kad mūsu tehnikas tīrīs, lai nebūtu apgrūtinājumi visādi un šķēršaļi. Kuldīgas novada pašvaldībā atzīst, pagastos ir ļoti daudz zvanu no iedzīvotājiem par ceļu slikto stāvokli. Šobrīd tieko darīts viss iespējamais, pagastos darbojas 28 tehnikas vienības. Šobrīd prioritāte ir skolēnu maršruti, kā arī A un B klases ceļi. Bet skaidrs ir, ka mēs visus to šobrīd ļoti labā stāvoklī savest nevarēsim. Mēs strādājam. Dažās dienās varam pie šādas snikšanas iztērēt absolūtu visu 2-3 mēnešu plānoto ziemas finansējumu tieši sniega šķūrēšanai. Šī jau ir kāda 4. Reize vismaz līdz pusdienām un tagad, un vēl jau vakarā darbos nāk. Vēlāk, ka būs lielākā, tad jau traktors nāks no te. Arī Talsu apkārtnē ir kritiski slikti braukšanas apstākļi un autoceļu uzturēšanas darbi ir maz efektīvi. Arī te daudz zvanu no iedzīvotājiem un sūdzību par aizputinātajiem ceļiem. Talsos sastaptajiem iedzīvotājiem dažāds viedoklis par esošo situāciju. Nav jau jēga arī tīrīt sētniekiem tagad, jo, bet izvarīst varam, viss ir kārtībā. Super! Lai tik sniega. Burtiski pēc 10 minūtēm jau ir sega. Nu, es esmu reiķinājis, ka mēs nezinu, tie 5 cm, 45 minūtes, nu viņi ir apakaļ. Kā ir autovadītājiem Talsos? Ļoti grūti. Ļoti grūti, ielas nav iztīrītas, pie veikaliem ir ļoti grūti. Pēcpusdienā gan Kuldīgas, gan Talsu novados pieņemts lēmums, ka sniega stihijas dēļ divas dienas mācības skolēniem notiks attālināti. Kuldīgas novadā informē, ka skolās būs tikai dežūrklases, ja nu kāds ir atnācis uz skolu, bērndārzi darbosies. Esot satiksmē pa grūti izbraucamajiem ceļiem, novērojām, ka autovadītāji ir ļoti izpalīdzīgi, redzot, ka kāds iestridzis sniegā, tam steidzās palīgā. Arī mūsu mašīnai šāda palīdzība bija nepieciešama. Ieva Benefelda, Lants Pešovičs, Skrundzes televīzija, sadarbībā ar TV9 pakalni. Jā, piesnigušas ielas iekšpagalmi, bet, protams, arī lielie Latvijas ceļi. Kāda ir situācija šobrīd, Jāni? Jā, šī diena bija diena, kad mēs varējām vērot brīdinājumu kritiski slikti braukšanas apstākļi. Tas bija ap Talsiem, kā šobrīd varam redzēt, tad tur situācija nedaudz uzlabojusies, bet neviens no lielajiem Latvijas ceļiem nekrāsojas zaļā krāsā, kas nozīmē, ka braukšana pa šiem ceļiem ir apmierinoša, gluži pretēji uz visiem lielajiem ceļiem tā ir apgrūtināta, un jo īpaši apgrūtināta tā ir, kā redzam, Kurzemē, tā ir Ventspils šosei, tā ir arī Liepājas šosei līdz pat Kalvenei, protams, ceļi ap Kuldīgu virzienā uz Liepāju, Talsiem, Ventspili, tāpatās arī Vidzemes šosē līdz Augšlīgatnei un Via Baltika posms līdz Ainažiem arī joprojām ar ļoti apgrūtinātu braukšanu un viss ap Rīgu, Rīgas apceļš arī joprojām sarkanā krāsā. Un salīdzinoši labāka situācija, lai arī apgrūtināta braukšana ir Zemgalē, Sēlijā, redzam arī Latgalē un lielā daļā Vidzemes.